Pašvaldību likums skaidri nosaka, iedzīvotājiem ir tiesības ierosināt sabiedriskās apspriešanas par pašvaldības pārziņā esošajiem jautājumiem. Taču kārtību, kā šī ierosināšana notiek, katra pašvaldība nosaka pati. Un Rīgas domes sagatavotajā nolikumā noteikts, sabiedriskās apspriešanas ierosināšanai nepieciešam vismaz 20 tūkstošu pilngadīgu rīdzinieku parakstu. Aktīvisti norāda, šāds slieksnis ir faktiski neizpildāms. Tas lieliski apstādina jebkādas iespējas, es pieņemu, jebkad rīdziniekiem ierosināt sabiedrisko apspriešanu. 20 tūkstošus, lai tikai ierosinātu kādu jautājumu, es teiktu 99% nereāli. Apkaimēm aktuālē jautājumi vienkārši tur nav iespējams sasniegt tādu robežu. Un arī priekš Rīgas tas ir ļoti augsts slieksnis. Rīgas mērs Vilnis Ķirs smierina, rīdziniekiem joprojām ir iespējas iesniegt savas iniciatīvas kā kolektīvos iesniegumus caur portālu Mana Balse LV, kur nepieciešama tikai 2000 paraksti. Šeit runa ir par atsevišķu vienu gadījumu, kas ir sabiedriskā apspriešana, kam ir tādas arī juridiskas konsekvences. Nu, ja es pareizi saprotu, tad tā doma bija tāda, ka ja pašvaldības referendumam ir slieksnis 10% no balsstiesīgajiem, kas Rīgā būtu 40 tūkstoši, tad paņemt no šī pusi. Gan Ķirsis, gan citu valdošo partiju pārstāvju uzsver šo nolikumu projekta punktu sagatavojusi iepriekšējā koalīcija, tieši toreizējā mēra Mārtiņa Staķa vadībā. Šos 20 tūkstošus iestrādāja progresīvie paši, kad vadīja domi, un šobrīd paši kaut ko tur, kā saka, iebilstām. Bijušais mērs gan neko tādu neatceras. Es nezinu, no kurien šis skaits ir nākts. Es saprotu, ka publiskā vidē pat runā, ka viņš nācis varbūt no mūsu biroja, bet viņš visi saprot, ka tas tāds skaitlis nav reāls, un es neatceros, ka mūsu birojā kādreiz jebkad bijusi par to vispār saruna. Arī pašreizējā domes vadība apzinās, 20 tūkstošu parakstu ir pārāk augsts slieksnis sabiedriskajai apspriešanai. Taču jaunais nolikums šodien tomēr tika pieņemts, jo šis dokuments regulē daudzus citus pašvaldības ikdienas darbam nepieciešamus jautājumus. Ķirsis ar Rīgas apkaimju alianse vienojies strīdīgo punktu izvērtēt Rīgas domes un nevalstisko organizāciju sadarbības memoranda padomes sēdē un sagatavot abām pusēm pieņemamus grozījumus. Iedzīvotājiem nav par ko satraukties, izdiskutēsim šo sīkāk, bet ja būs kāda iniciatīva, tad lemsim par šīs sabiedriskās apspriešanas ierosināšanu arī nesavācot šos 20 tūkstošus. Iespējamais kompromiss sabiedriskās apspriešanas ierosināšanai ietver dažādus sliekšņus. Rīgas nozīmes jautājumiem tie būtu 2000 līdz 5000 paraksti, bet apkaimes nozīmes jautājumiem daži simti parakstu atkarībā no konkrētās apkaimes iedzīvotāju skaita. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.